Re, viss ēters ir te! Bet ziņās no Igaunijas bieži dzirdams par neielaistiem vai izraidītiem Krievijas valstspiederīgajiem, kas mūsu ziemeļu kaimiņu drošības iestāžu ieskatā radījušas nacionālās drošības apdraudējumu. Latvijā šādi paziņojumi dzirdami daudz retāk, bet drošības iestādes apgalvo darbs norit tikpat aktīvi vai pat aktīvāk nekā pie kaimiņiem. Un turpin ģirds Svirbolis. Igaunija septembrī anulējusi uzturēšanās atļauju kādam Krievijas pilsonim, kurš šovasar kļuva bēdīgi slavens sociālajos tīklos ar aizkarošu uzvedību pret bēgliem no Ukrainas. Tagad kaimiņvalsts grasās izraidīt arī Maskavas patriarhātam pakļautās Igaunijas pareizticīgās baznīcas metropolītu Jevgēņiju. Šādas un līdzīgas ziņas no kaimiņiem saņemam regulāri, taču Latvijā par izraidītajiem vai neielaistajiem dzird krietni retāk. Vai tas nozīmē, ka mūsu iekšlietu dienesti ir mazāk aktīvi? Iekšlietu ministrs Kristaps Eklons šādam pieņēmumam nepiekrīt. Ministrijā norāda, kopš 19. septembra iebraukšana Latvijā atteikta 226 Krievijas pilsoņiem. Dienesti tiešām ļoti rūpīgi veic savus darbus, pienākumus un ļoti detalizēti iepazīstās ar visu iebraukšo cilvēku gan personību, gan viņa dokumentāciju. Kopš kara sākuma iekšlietu ministrs pēc valsts drošības dienesta rekomendācijām tā dēvētajā melnajā sarakstā iekļāvis 106 ārvalstniekus, no tiem 48 Krievijas pārstāvji. Mūsu rīcībā esošā informācija liecināja par šo personu iespējamu iesaisti izlūk informācijas ieguvē vai atbalsta sniegšanu Krievijas ārpolitikas interešu sasniegšanai. Starp melnajā sarakstā iekļautajiem ārvalstniekiem ir personas, kuras paudušas atbalstu Krievijas īstenotajai militārajai agresijai pret Ukrainu. Ja lēmuma pieņemšanas brīdī persona atrodas Latvijas teritorijā, tā tiek izraidīta. Tieši valsts robežsardzes uzdevums ir šo cilvēku uzmeklēt un izraidīt viņu no valsts. Šobrīd mēs varam būt cik droši par to, ka viņi ir sameklēti un uzraidīti, vai ir kādi, kas šobrīd tiek vēl meklēti? Man šobrīd nav neviena informācija, ka jau kāds būtu no viņiem neatrasts vai nebūtu īstenots plānotās darbības. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā valsts drošības dienests un citas drošības iestādes pievērš pastiprināt uzmanību nevien iebraucējiem, bet arī tiem ārvalstniekiem, kuri šeit dzīvojuši jau pirms kara. Kopš šī gada sākuma 1361 Krievijas pilsonim anulēta uzturēšanās atļauja Latvijā. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.